Latgales mākslas un amatniecības centrā norisinājusies radošā darbnīca mandalu veidošanā, ko vadīja Līga Mickēviča. Vārds mandala cēlies no sanskrita ar nozīmi aplis, un pati mandala simbolizē harmoniju. Tādēļ mandalu aušana ir kā meditācija, kuras laikā cilvēks nomierinās. Dažādos informācijas avotos mandalu zīmēšanai un veidošanai tiek piedāvātas ļoti lielas spējas. Šī nodarbe var palīdzēt izzināt sevi, izdomāt risinājumus sarežģītām situācijām, normalizēt sirdsdarbību un asinsspiedienu, un pat atvieglot dziedināšanas procesus. Līga Mickēviča skaidro, ka mandalas pašas par sevi arī spēja pildīt stresa un negāciju noņemšanas funkcijas. Tas ir atkarīgs no paša cilvēka enerģētikas. Ko tu ieliec tajā mandalā? Ar kādām domām tu to radi? Kam tu to radi? Parasti ir mandalas, cilvēks pats par sevi nomierinās, paliek harmoniskāks, tāpēc arī daudzkārt skatoties uz mandalām, cilvēks vienkārši grib visu laiku uz viņu skatīties, jo tas ir harmonisks, radīts harmoniski, ja, un viņi arī līdz ar to harmonizē arī apkārtējo telpu, ja, tam dēļ arī ir tā, ka cilvēks skatās uz mandalām un nevar atraut acis. Mandalu var radīt ar vēlmi sasniegt konkrētu mērķi, piemēram, iegūt kādu materiālu lietu, atrisināt kādu problēmu vai attīstīt sevī kādu rakstura iezīmi. Līga Mickēviča skaidro, ka tādos gadījumos jau aušanas procesā mandalā tiek ielikt attiecīga enerģija, bet pēc darba pabeigšanas ikdienu jāmeditē skatoties uz mandalu. Kad rezultāts sasniegts, cilvēks vadoties pēc savām izjūtām var mandalu vai nu sadedzināt vai nu atstāt par piemiņu. Līga mandalu aušana apgūsi pašmācības ceļā. Šajā darbā tiek izmantoti kociņi un stienīši, kā arī diegi un dzija. Lai izdekorētu mandalu, var izmantot arī pērlītes vai citus materiālus. Iepazīt tuvāk šos mākslas darbus un garīgos simbolus, kā arī izjust to enerģētiku, ik viens interesants varēs jau pavisam drīz. Līgas Mickēvičas austo mandalu izstādē sajūtu saules. Izstāde būs skatāma Latgales mākslas un amatniecības centrā no 12. Decembra līdz 26. Janvārim. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.